Jā, iespējams, viņi jau ir pamanījuši to, ka liela daļa video man ir diezgan neveikli. Un arī šīs dienas video būs tieši tāds pats. Man cilvēki Instagramā raksta izaicinājums, ko lai es tādu neveikli izdaru. Un es domāju, nevilksim garumā, lai arī... I can be your hero, baby. Vienkārši iesim. I can kiss away the pain. Oj, johaidī deg. Tā, pirmais izaicinājums, kurus pildīšu, ir es tevi gribu aprecēt. Man ir tāda situācija izveidojusies, ja? Ir jau 24 gadi. Un es vienkārši domāju, varbūt, nu, ka varētu aprecēties tagad. Kāda man būtu jābūt, teiksim, lai es varētu jūs varat aprecēt tīri. Oj, vi hatītu ženītse? Jā, ženītse s vami. Не знаю, я два раза была замужем и... И мне больше не хочется вообще так вот выходить. Один раз можем пойти в Раныч. Рекур, man ir vizītkārte. Armanda lauku jātnieku klubs. Zirgu izjādes man ir īpašums tāds, jā. Tīri varbūt varam pirmajā reizē ar zirgu izjāt. Pa mežu, smuki tā. Romantiski. Rītausmā vai, nezinu, migliņā tīri. Emocijām. Labi. Vismaz apskāvien vien. Nevajag. Nu, tu paspies, rociņ. Nākamais challenge – apstādina mašīnu. Tu redzēji savu riteņus? Parādi, pastiet. Vienkārši tu brauci un tev viņi pilnībā visi griezās. Nu, ķipā vienkārši visi riteņi griezās. Jā, viņi gaisā griezās? Nē, viņš vienkārši, tu brauci un viņi visi šitā, te? Davai, veci. Droši, esi, nu, tā kā uzmanīgs. Nākamais challenge – pārnes kādu pāri ielai. Tev pārnes pāri ielai? Tīri tā. Nevar, ja? Nē. Ā, bet tu saprati, ko es saku, ja? Saprotu, jā. Bet tīri vienkārši, es zinu to, ka tu no visu dienu jau daudz staigājusi. Vienkārši vienu tādu... Eku 5 metri un tu atpūties tajā laikā, un tad te darīt to, kas tev jādara. Šodien es nesmu gatava, lai darīt kaut kādā. Jā? Es tīri 5 metrus, zinkāt, 5, kas ir 5 metri? Varbūt es tev varu pārnes pārielē. Tu var viņu pamēģināt pārnes pārielē. Viņi pārāk vien, dojies tev pārnes viņš pārielē. Mani pārnest? Jā. Vecīt, ko te es tur tajā zālē pa tukšo savādā? Nē, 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 nē. Es varu... pārnest sākumā tev pāri ielē un tad tev riteni. Daiski uzsēdīsiet, nē, man nevajag tādu riteni, kad man nepiestāv zila krāsa tādu vispār. I like your shirt. Jā, nopietni, tas ir H&M uz atlaidiem, 12 eiro. Jā, paldies. Es tos pēc krīpa vai arī tāds normāls? Normāls, jā? Es English? Ruski. Ruski, ja magu tebe, čipā, nu, uļicā, čipā. Mēs varētu, kad dzirdēt, ka jūs lamājaties. Вообще, если цензуры нет, то... Да Ну, этот... Да, я видел этот... Вообще, такой... Ну, извини, да? 5 метров. Чтобы ты... ну, chill, relax. Ты relax день. Дай 5 метров я тебе просто, чтобы ты... Просто за шутки, за шутки. Ну давай, ну чё? Давай, зелёный, давай. Зелёный. Давай, пацан. Давай, пич-паунд, давай, пич-паунд. 3, 2, 1. Пошли. Да, nākamais un arī pēdējais challenge – freestyle rap. Īstumā būtu labi, ja man tas būtu viens cilvēks vai arī labāk bariņš. Es tikai freestyle repers esmu. Ko jūs vaļāt? Var, jā. Ko jūs vaļāt? Jā. Kaut kā tēmu padot vai kā? Vienalga, jā. Iedot tēmu. Iedot tēmu. Davai, raketrubas, bruņrubuts. Bruņrubuts. Te. Ej, galīgi! Es eju... Vēlreiz. Var vēlreiz? Pa grūtu tēmu? Jā. Ne, pagaid. Ej, galīgi! Amunikašu.
Vajag atbrīvoties, vai ne? Tāds sajūtas kautiņu pēc. Jē, jē, jē. Jā, jē, jē. Ej, galīgi! Ej, jūs redzētu, ka ir vēl. Ej, galīgi! Es esmu bruņu rupucis mājā. Nav, no, nevajag. Un es ieraudzīju viņu. Un es arī gribēju tādus svārtus. Vai tā bija kādreiz sirdsapziņa? Jo es kādreiz biju sanitas ar svārtiem. Tas bija labāk, man bija vairāk atvērās čakras. Un māsas un visa tava ģimene bija atnākusi tā kā uz tavu ģimeni un visiem viņiem patika to, ko tu sateki, tie bija visi tavi draugi, viņiem bija arī mājās pieci raugi, piecas kārtas ar raugiem. Šmaugi, šmaugi, jā, tieši tā kā raugi, raugi, visi sapjāmies pīrāgus, pīrāgus, iekšā mums tur ciparus, cipars pīrāgs, cipars pīrāgs, cipars pīrāgs, bija kopi plakām viens, viens, trīs, četri koks, atkārš, dos. Reizreikums. Tagad es, tagad es. Ej, galīgi, bruņa rupats. Būs labi. Viss norok. Norok. Bruņa rupats. Veču, paldies. Šķi, es eju ārā no savu reperu status. Šķi, labi, labi, sveicās, paldies. Arī no repera nevaru iziet. Ah, jā, un noteikti iespied subscribe, jo teikšu, kā ir. Bija baigi krūti, es gribu turpināt, aizvišķi tādas vidīgas. Bīdīgi, nice, man patika. Es nezinu, iepazinos cilvēkiem,